Es esmu Raimonds Spaiks, pārstāvu biedrību Pustnes braucēji. Sākotnēji dibināšanas tā doma bija motoru kustības popularizēšana, viss, kas saistīts ar motocikliem ap un par. Tad tā nemanot viss pārgāja uz sporta nozari, pateicoties viena projekta realizācijai. Un uz doto brīdi mēs turpinām sporta jomu, organizējam tādus bezmaksas pasākumus amatieriem un arī profesionāļiem. Mēs esam ieviesuši lielisku tradīciju Krustpils skrējiens, kas saucas vēl Krustpils novada laikos, ar mērķi popularizēt mūsu novada skaistas vietas, tādas viegli pieejamas, tā lai cilvēkiem rastos interese arī no blakus novadiem apmeklēt un apskatīties. Un šie ir 3 posmi, kā pirmais mums bija Zīlāna posms pa veloceliņu, tad otro mēs izveidojām Spunģēnu posmus arī pa veloceliņu, un trešo mēs parasti tādu izdomājam, kuro gadu, lai būtu kaut kas mazliet tāds ar tādu intrigu un saglabāt. Un ir šī mūsu apdruka, kas saucas apdruka spēks, ar kuras palīdzību mēs tā kā piešpricējam, atbalstam šos skriešanas. Tas ir dāvanas, suvenīri, diplomi, drukas, kreklus. Šis mūsu tagadējais mērķis attīstīt mūsu cilvēku, vēlmi sportot, aktīvu dzīvesveidu, kopā ar ģimeni pavadīt šo laiku, jo, saku, mēs necenšamies izcelt kādu konkrētu, mēs ļoti priecājamies par bērniem, mums ir tieši bērnu distances, bērni ar vecākiem kopā šo darbojas. Tātad mēs rūpējamies par mūsu sabiedrības veselību, kas ir, ņemot vērā mūsu šīs visas tehnoloģijas, gadžetus, telefonus un visu šo vidi, kas nedaudz degradē. Tad mēs velkam ārā cilvēkus, nākat šeit, skatāties, daba nekur nav palikusi, viņi ir šeit pat, un viņi jums vēl vairāk dot nekā ņem.